Ar jums kopā šodien Laurika un Cadmedeņa un... Burvīgā vedra palmēka. Kā es skrienu un tad es tā hop. Ja gudīgi, es nemaz nebrīnītu, vai es tā izdarītu. Jā, mums laikam tūlīt jāskrien. Viņa tāda nopietna izskatās. Viņa kaut ko rāda. Ir pavasaris. Mēs atrodamies Rīgā pie Nacionālās bibliotēkas. Un filmējam video klipiņu kopā ar Madaru Palmēku. Tā kā, jā, laiks mūsu lutinie ir silts, saulīte, mazliet vējiņš. Jā, ļoti pavasarīgs laiciņš. Kā tu jūties, kad tu bēzi no manī? Smieklīgi, tas tik smieklīgi. Vienkārši es visu laiku rācu. Jā. Bet jākoncentrējās. Jā. Jo ir jāpaspēj. Ir tik bīstami reāli. Būt normālā distancē viens otrai. Nedrīkst uzskriet virsū. Mēs ar treneru divatā cītīgi strādājam, lai iegūtu pēc iespējas labāku formu. Tagad vienatnē ir mazliet grūtāk, bet mēs arī pierodam pie tādiem apstākļiem. Nekādi apgrūtinājumi mums pašreiz nav. Mēs normāli un kārtīgi strādājam. Es mēģināšu otru kā pirmo, lai tam labāk patikās tā. Pagaidā, loģiski. Es fiziski jūtos ļoti labi. Ir izdevies izvairīties no traumām. Un tas ir ļoti svarīgi, kad nav tādas lietas. Un, esmu vesela arī, neesmu slimojusi, kā pagājušajā gadā ap šo laiku. Bieži vien saaugstēšanās un tāds. Bet jā, tāds pozitīvs skats uz nākotnī. Kā jūs gribat, jūs varat pamēģināt lēnu un tad ātri? Tad uteicam lēno variantu. Noteikti esmu tādās gaidās par sezonu. Es ļoti gaidu atkal startus, ļoti gaidu no sevīm maksimālos rezultātus. Tas man jo tuvāk, jo vairāk iepriecinš. Beidzot cilti palika. Beidzot, viss beidzās. Kas to beidzās? Tagad nākamais? Pirmais, jā, pirmais, kad tas beidzās.